Es esmu iedzīvojis. Tā kā visas tās ļāpāšanās, vārīšanās, ziniet, tāds bērnus rušināšanās smiltiņās, man Lembergungs, jūs ar tās nopietnas vīrs. Jūs arī esat redzējis, kāda cilvēki, kāda likšķīga liekulība, melošana, to ir. Nu, pietiek ākstīties, sapratīsim, ka situācija, ka te jā, kardināli. Tu atsakot, tu esi ar mieru. Te neviens noziedznieks vēl nav atbildējis. Pagaidīt, es runāju. Neviens noziedznieks nav atbildējis ne par ko. Te ir oligarhu noziednieku valsts. Es jums pagatavoju, ko man runāt. Iedomājies, es aizēju tagad ķegumā uz domi ar dokumentiem pie domas priekšsētāja. Ja? Parādu viņam, ka viņš nav izpildījis tiesas lēmumu, ka viņš nepilda manus iesniegumus. Viņš man metās virsū, saprotiet. Metās virsū ar kulakiem un visu to pagriež tā, ka es esmu viņam uzbrucis, saprotiet. Man jāiet taisnot, vispār tālāk nekud. Es šī valsts, es prasu droši to tiesisko aizsardzību prokuratūrai. Tas arī viss garām. Šodien aizsniedzu ģenerāla prokuratūrā to visu. Nav, es zinu, nekāda jēga nav. Es saku, vienīgais ceļš, es ticu pagaidām vēl Eiropas tiesai, kurā es esmu iesniedzis un kuru izskata manos dokumentus. Tā ka, ziniet, nu beigas spēlēties, mums jau visiem dibeni sirmiņē, tikai galvos, ziniet, būsim reāli, runāsim godīgi, skatītamies viens otram acīs, neielaidīsimies nekādās debilās organizācijās, runāsim par konkrētu darbību, ko var izdarīt, un es piedāvāju, uzsēsīšu dokumentu, un sāksim ar tā dokumentu parakstīšanu un aizsūtīšanu attiecīgām iestādēm, kuras var virzīt tālāk. Šo? Ar to mēs varam šodien beigt sarunāt uz nākušo reizi. Un kas viņu parakstīs? Daži indikti? Par, redzēsim tavu uzreiz atbildību. Tur būs dokumentu redzams, kurš parakstīs uz to visu. Nu, pagaidi vienkārši uz kopējā pasaules fona, kas tur izskatīsies. Parakstījuši 5 cilvēki vai kā tu to iedomājies? Nu, tad viss atkarīgs no tā, cik mēs esam nobrievušie. Ja mēs sāksim spēlēties, atkal veidot partijas un rākstīties. Pašlaik, tā kā tas ir mutiski izteikts priekšlikums. Jāredz faktiski ir dokuments, ko... Jā, es vainīgs, es domāju arī, ka vienā ziņā es neticu, ka jūs arī parakstīsiet, jo man arī tā ir bijis. Es, piemēram, drošības policijai sastādīju dokumentu, es viens pats parakstījos. Kad vajadzētu parakstīties, tad visi aizbuka projām no manis, es visu dokumentu drošības policijai ar prasību apcietināt saimu, pamatojot uz satversības 29. Pantu. Kurš paredz, ka deputāts... Bet atbildi, kas tu saņēmi atbildi? Par atbildi mums interesē. Atbildi, pateicamies par informāciju un kā jau parasti. Viskaidrs. Jā, vai tu varēji pats, ja tu esi rakstīt, tev vajadzētu zināt, kāda atbildi. Nu, bet redzēju, kāda atbildi iedeva LRT, vienu kam kādu likumu panti nosiprēja atpakaļ. Un nekādu noziegumu nav. Nu, už, jā, tā ir jāsulēk atrakstāt. Un tas ir ko pašu vietu, tu sūties, ko jau esi. Jā. Un te, tās ir bērnu spēlītis. Starbojās, domēt viņu, kā tie, ka mēs tad kaut ko rējam uz viņu. Viņu jau nospļauties, viņu aizēm paspēlēt. Es esmu paļīt 4. jūlijā. Tas varbūt būs labi. 4. jūlijā, diemžēl, mēs bijām tikai daži cilvēki. Trīs. Nevis daži, bet trīs. O, tur šitie arī. Kur viņi bija 4. jūlijā? Sveiki, sveiki. Nu, mums ir jāpainformē, tad šitā ir dibinātājs apkūts un tiem cilvēkiem, kas nav dibinātāji, ir jāatbrīvo vietu priekš dibinātājiem. Es varu klēpīt dāmu kādu paturēt. Jā, var visā. Kuri nav dibinātāji. Kāds ar tev bija priekšlikums? Runāju, ja tu vēlāk teiks priekšlikums.
Es jau piedāvāju priekšlikumu. Priekšlikums ir sūtīt ANO dokumentu. Jā, ANO droši padomēja izskatīt Latvijas situāciju. Jo mums situācija līdzīga kā Diemeļkorejai, kā jūs ziniet droši. Ir tā, ir tā, ir tā, no jā, jums vajadzēs atstāt priekš šiem viņiem, kas ir dibinātāji. Jā, jā. Nu, jādodrošina, ka mums telpas ir visiem tā, mēs nevaram atklāt sapulci. Nē, šitā ir dibinātā sapulce. Nē, vienalga. Šitā nav. Ja kurš var nākt, sapulce jau nav slēgt. Nē, šitā ir dibinātā sapulce. Jā, jā, bet tā nav slēgt, var jau kurš piedalīt. Šitā ir slēgt. Piemēram, atnāk no biedrības. Ja viņi jau stāvēt koridoriem klausīt. Nē, nu kāpēc jāstāv kājas? Jāpieliek krāslu klāt, jānodrošina cilvēkam. Ja nav, nu tad beidzam šodien. Nu nevar tik daudz pārkāpt, draugi. Pilnīgi pareizi. Jā, jau tu saka, ka vajag mīlestības avots. Mēs neesam mīlestības, bet nu vismaz draudzīgi mēģinām. Jā, jā. Jo viens latvietis ir aicināts, viņš ir prom. Viens latvietis nav aicināts, bet viņam ir jāpārbaud. Mēs esam stāvjāks un aicināt. Pietiekoši runāt, sāksim strādāt. Jā. Jā. Uz priekšu. Nē, es esmu kategorijas pret, pret slepenām sēdēm. Nē, nu citā nav slepenām sēdēm, viņa stāvēs koridoriem klausīties. Nu, paga, varbūt kādā vēl kaut kāds atkopietis atgūvēja. Ir jātiek kādā gadā 1800. Jā, ļoti priecīgi. Jums tik daudz pieredzējis. Jā, es gribētu redzēt tos cilvēkus no 1868. Gada, ja tiešām tā ir. Būtu priecīgs, ka kāds ierastos. Ilmārī, tu ļoti labi saproti, kas ir ar to domā. Nu, jā, es ironizēt vēl lieki. Bet te arī nevar satījumt visu dibinātāju šeit. Jā, mums nojau. Mēs esam pieraduši domas izsvēt. Bet šajā telpā nevar atklāt un skaidri izteikt. Nē, jā, domāts. Ā, mēs domāts. Dibināšana var būt ir pa jaunam. Sēt nostas ir nostas. Nevajag reaģēt uz tādā lietu. Es to zinu, problēmas ir savukas, kāds ir kontinents būtu. Nē, nu neatkarīt no tā. Acīm redzot, jāpadomā par lielām tālupiem, ja mēs gribam, jo te nemaz visi nevar sapulcēties tie redzījums. Ļoti draudzīgi, mierīgi, jo stāvus bija pēc čekas pat ļāva apsākt. Vispār tur vēl var pabraukt uz to pusi viens. Jā, bet tālupi principā. Nē, tādās rindiņās stāvus. Tā kā tas ir skolās ar sapulces, kas taļīs noliet. Iebraukt tā krasu. Vēl tālāk. Iekšot tikai atsakaut. Nē, te būs. Sēžam divās rindās, klēpīm viens otru. Jā, tā labas rindas jau var atrast. Kur tu neči iekšās? Klausītis, kolosāla vieta tai. Redzam galvenais visu situāciju. Jā, lieta jau nav tā, šodien jau nav 12. augusts, arī 12. gadā, kad jāvēja pārbīt, ir daudz, kas notic biedrībā. Un jums vīri ir tiesīgi pārbaldīt. Lai tu tik skarā, lai tik skarā, ja pārgalda. Lai te ir sāpālu darījās. Tā nekā skarā tiksi. Galvenais latviskā garā apspriesties apmācīties, kas ir kas nav, kas jāgādā tādā veidā. Jo tiešām vajag diezgan draudzīgi atzīties, mēs ir mēs tik daudz, o, sveiks, mēs nemaz tik daudz kas. Ar lielāks ķelpas jau. Ā, jā, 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 lai viss var sajūt. Ā, lielāks draudzīgi, jā. Es ierakstu, Kas mēs to latviešu biedrību ir klausīties, ja mēs nevaram, ja teicis, te būtu dabūt tā. Tik nožēlojas tas nosapulis, mēs latviešu vietībā nevaram dabūt kaut vienu vietu, un mēs aksamies. Es jau vien reizi vispārdevus. Nīte, kaut ko gudrāku vajadzēja, nevar būt. Sākās no sīkumiem. Paklausies, visiem ir izpārdots, un saka, ka vēl jāpārdod. Tas ir brīniši, ka mēs tik daudz esam. Mēs esam jau gan izdāk sapulis. Tik būtu, ja te būtu trīski. Sāksima galvumā. Jāapgūt viens rēka, un tā pamata arī sāksim dievu. 12, 13 cilvēki. Ja visu vēl nav modzēts.
Šito tukšo papīrīt, lai palasies. Gan jau rasies, varbūt benzina, lai valds. Kārtības rūs jau esi tie. Jā. Tā, es domāju, mēs varam sākt sapulci. Vispirms ar dienas kārtību apskatot. Tāpat dienas kārtībā ir paredzēta. Pirmām kārtām ievēlas sēdes vadītāju un protokolētāju, arī korektoru un divas kārtības sargas. Kaut ir rokatījums. Lai mēs varētu zināt, ko vēlāt, te ir priekšlikumi bija cilvēkiem, vai tiešām mēs jūs neņemsim vēlāt. Vēl papildus? Nē, es vispirms nolasīšu tas, kas ir šeit rakstījis dienas kārtībā, kur tika pieņemta. Tā, es saprotu, gan faktiski jūs esiet iepazinušies ar dienas kārtību. Labi, tad par ierosinājumiem, ko papildināt vēl punktu, kādu pierakstīt vēl ir dienas kārtības? Ja var bija papildināts. Nu, tur papildēt, tas ir vispār nekam neder, klausies. Ir biedrība strādā jau un tālāk, kas mēs esam tādi. Tie, kur ir biedrība tur runā? Tie, kas strādā tur. Un kad, kur strādā? Kad viņi būs Rīgas biedrībā. Vieta, tad varētu. Rīgas Latviešu biedrībā strādā. Kur strādā? Rīgas Latviešu biedrībā. Es domāju, cik, pagaļ, tu gribi teikt, ka tu var kodināt, cik biedrības, legālas biedrības. Pagaļ, nu neizplūdīsim atkal kaut kādos īpatnējos. Nē, nu es lūdzu papildinu punktu nākamo darba kārtības. Es neredzu, tas viss garīgi garām, es tam nav neko papildinu. Nu, ja neredzi, tad nerunā. Tālāk, kuram ir kāds priekšlikums? Es gribēju papildināt to jautājumu. Man ir priekšlikums apgūt vienu īpašumu, lai normāli var tikties runāt elpos vai gaisu un visunāt gudas idejas. Tā, ļoti labi. Tā, varbūt ir zināms tas? Mums arī tāds priekšlikums ir šodien. Jeb to ir vēl kāds? Valdis, kā saka, darba grupā tiks pārunāts. Tātad priekšlikums atgūt. Pēc statutiem ir atgūt kādu īpašumu, kā pamatu, mēs varētu atspēroties risināt savus uzdevumus. Tas būtu primārais. Jā. Ir tāda konkrēta adrese, kuru mēs varētu? Nu. Kā, ja mēs biedrību žaidē biedrībā sēdēt, nevis te kaut kur vienā istabelē, žaidē kabinetā. Nē, nu šitā ir vienīgā istabela, kuru mēs varam visu laiku izmantot. Un tas nē, bet arī, kāpēc mēs biedrībā nesam? Uzreiz, pirmais jautājums. Par kurā biedrībā? Un Latviešu biedrībā, nu. Pagaidzi, ne jau Rīgas Latviešu biedrībā. Šī nav Rīgas Latviešu biedrība. Šitā ir Latviešu biedrība, kur tu pats dibināji. Ja tu tagad es tikai sapratu. Tad vai tu jēgas pauda, tad kaut ko tādu dibināt klausīt? Paklaut. Lūnī, pastāv tagad višķiņ klusu, ja? Vai mēs varam sakārtot lietas. Tāpēc, kad mums ir ļoti patīkam, ka mēs beidzot esam satikušies, šeltās valdes daļas. Un attiecībā, mani priekšlikums pieliks vēl vienu punktu jā. Klāt sakarā ar to, kad jautājums ir par mūsu gada atskaitu Latviešu biedrības. Un pagājušajā sēdē es sniedzu ziņojumu par gada apskati. Un tur mums ir tāda situācija, ka tur vajadzētu vēl kvītis. Un ļoti patīkam, kad ir Ilmārs un Aivars šeit. Viņiem varbūt tās ir kādas kvītes, kuras vēl gada apskatā vajag iesniegt. Kā tad? Ļoti jauki. Tādu punktu vēl pieliec klāt, ja? Jautājums par kvītīm. Un tas arī... būtu desmitais vai vienpadsmitais? Vienpadsmitais. Desmitais vienpadsmitais, ja? Jā.
un 11. pagādās. Tā, pie šī 11. punkta, vai tur būs arī kaut kādi, nu, cik tad īsti biedri, kā saka, ir pieņemti? Nu, ja tā kā īziņā rakstīts, tā es esmu sagatavojis līdz uz apspriet. Bet man vēl ir tad, ja vēl nav... Biedri kandidāti saraksts ir līdz, ja? Jā, tad 12. punkts, vai šo... Ir vēl kāds krēsls kaut kur tur nav? Vai šo sēdi mēs varam formulāt tādā veidā, kā te rakstīts. Mums ir trīs krēsli. Tātad, jo te ir rakstīts valdes un dibinātājs sēdi. Jā, pieņemsim, ka 11. augustā bija dibinātāji, tā kā patreiz jau vārši prasa. Tad tomēr tie dibinātāji jābūt tik solīti un tie, kas rīko jauzaicina. Vai no ar pavēstēm, vai kā citādi, vai jānopublicē, ka tāda sanākšana būs. Ja tas nav izdarīts un visi dibinātāji nav uzaicināti, un ja mēs runājam arī pie pastāvošās varas, ja tā ir dibinātāji sanāks, tad ir jābūt visiem dibinātājiem. Tas nav tā kā pilns apultis, ka tikai 45 vai zinām skaists. Tā kā, ja ir valde, tad pils apultis lēma, kurā vietā valde sanāk, tas ir Lāčplēšielā, nevis virtuvēs vai kaut kur citur. Tā kā šitais formulējums valdes un dibinātājs sēdi, nu tā draudzīgi paskatīsimies, vai viņi atbilstu. Ja mēs gribam pieņemt kādu lēmumu, kā te rakstīts, un izskatīt darba kārtību, tad no mums jāturās vismaz pie tiem likumiem, kas šobrīd Latvijā ir, lai ar viņu neatbilst satversmē. Un dažreiz varbūt pat biedrības statuti. Bet mums jāievēro divas lietas. Tātad satversme un biedrības statuti. Bet biedrības statutos arī ir, ja dibinātāji, tad dibinātāji. Tad ir jābūt visavsmē. Bet pagaidām, tai 12. punktā man jūs jāinformē, kā noteikti apzināšana. Nu, es, ja būtu kādu oficiālu sapulci, es teiktu, tā kā ir, bet šeit mēģināsim tiešām tā draudzīgi ar latviešiem, ja ir tiešām tā mēs te sanākuši esam. Nu, tā maigi izsakoties, vienā vietā ir rakstīts, ka dibinātājs sapulcs, otrā vietā sūta izziņa, ka valde sēd, trešā vietā nemaz nenorāda laiku, cikos tas būtu, tās izziņas jau viss elektroniski ir fiksāts. Tā kā, ja kādreiz, kā Luņa kungs ierosināja, jeb biedrs, jeb dibinātājs vai atjaunātājs darbības, vajadzētu tiešām te 12. punktā izskatīt tās lietas un varbūt sākt ar to, ka savādāks nosaukums jābūt šīs dienas apspriedē. Ja mēs gribam pēc likuma un pēc statutiem, tad nevar viņu nosaukt. Šo iemeslu dēļ ne par valdes, ne par dibinātājs. Viņam ir taisnība pilnīgi. Nu, līdz ar to mums šeit ir problēma. Jo mums nav problēma. Mēs esam šeit 11 dibinātāji sanākuši šodien. Ja? Jā, bet dibinātāji bija vairāk. Dibinātāji bija 19, jā, bet mēs esam vairākums no dibinātājiem sanākuši. Talpa, nemaz neatļauj sanāk dibinātāji. Tātad mums jāņem cita talpa, ko var sanākt cibulsā 19 cilvēku. Vai skaistai dāmai nav jāstāv koridorā. Tādā ziņa. Man visi kārtībā var Jā, paldies. Nē, jā, bet ko tev vēl jāatrāk? Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka tu gribi apstādināt sēdi un tev visi iemēli darīt. Mēs savādāk formulējam, draudzīgi, pasvīdies. Es lieku priekšā, kā latviešu apspriet šī negadījuma. Latvieši sanāk. Ar 11 divinātājiem pēc statūtēm pilnīgi pietiekoši, jo ir vairākums. Ja ir vairākums, ir vairākums divinātāji sanākuši. Tā sapulce ir lemtspīga. Tāds. Likums nav. Lamt spējīgi. Ir Latvijas likumdošana. Ir Latvijas likumdošana. Nekad visi dibinātāji nekad nesanāk. Mazāks, bet jāpaziņo visiem. Un ja visiem nav paziņot, tad tas ir blefs. Paldies par jūsu viedokli, bet mēs ejam tālāk. Un jautājums šeit. Bet vai tiešām jāiet tālāk, vai mēs nevaram palikt tālpā, sēžot, ja to draudzīgi sarunāt, jāiet visu. Un vajadzētu visu laiku, nepārtraukt runātājs, ja? Vispirms jāiet vēl, kas vadīs sapulci. Bet vai kungs bija pie dibinātājiem, kā šeit kungs? Nu, tik tiešām, es esmu pie dibinātājs, jā. Paskaties fotogrāfiju. 868. gadā. Vai tu neatcerēsi, ka tajā sēdē mēs runājam, ka mēs atjaunojam? Es negribu par to runāt. Paldies, man vēl laiku. Tā, es todien gribēju. Bija priekšlikumi izteikti, es pierakstīju. Tā 12. punktā. Jā, 12. pierakstīju. Man gan sanāca 11. punkts šis kvītis un atskaita par biedru
kandidātu sarakstiem. Kandidātu sarakstiem. Tā, jautājums. Par sapulces status. Šo kvīti un atskaiti par biedru, jo tu tagad vari iesniegt, lai būtu skaidrība? Nevar mainīt tik pa brīdim status. Otrkārt, ja jūs teicāt, ka šī ir, rakstījāt, ka tā ir valdes sēde vai dibinātājs sapulce, tādā gadījumā bija jāraksta arī dienas kārtība un cik vas sākas. Šeit ir tas, ko prasīja paņemt līdzi kandidātu saraksts, un šeit ir kvīts un vispārējais. Nebija runa par kādu iesniegšanu vai apkopošanu, viņas gan ir apkopots. Tātad, lai labi, mēs tiktu skaidrībā vispirms, kā jau mēs sazvanījāmies, kad esam atskaiti no biedrības, tātad jātiek skaidrība, kāda tā atskaita ir iedot, jo noteikti, ka nesaskanēs. Varam vienkārši viņu nokopēt, ja tu nevēlies atstāt, tā nav problēma. Man ir konkrēts piedāvājums. Jā, jautājums. Ja, man priekšlikumi pateicāt. Ja ir dibinātāji pietiekošā skaitā, tad uzskatām, ka šī sapulce ir dibinātāja, ja, un vai no atskaits, vai tālākā virzība. Bet to, ko jūs sakat, to pēc tam aizdūt. Mēs atnācām kā dibinātāji, bet man īziņā tā rakstīt. Jā. Bet citiem ir apstīts kā valsts. Atvaino. Bet tev ir tā. Bet, kā, bet es nesaprotu, kā tu vari zināt, kā ir citiem rakstīt. Tāpēc, ka mums arī notiek sapulces. Mums ir pilnsapulces nolēmums, kur notiek runas vīra sapulces, kur notiek valsts sapulces. Un mēs tiekamies. Ne jau tikai šeit tiekās no latviešu biedrību. Šeit vispār pilnsapulces nolēmums satikties. Labi. Šīs ir tāds apspriedis. Tas ir labi, ka sapulces notiek un tā tālāk. Bet atgriežamies. Bet nevar formulāt kā dibinātāji, jo dibinātāji pirmkārt nav visi pazīmes. Tik reiz tu atkārtot vienu to pašu. Nē, nu kā, jābūt ir statusam, kāpēc mēs šeit runājam? Vai apspried, vai dibinātājs? Tā, es palūkšu uzklausīt mani, jo es esmu nozīmēts, mēs precīzāk sako, divatā esam nozīmēt, kā šīs sapulces, kā saka, organizētāji. Un kas jūs tā varat nozīmēt? Dibinātāji var nozīmēt. Jā, mēs neesam jūs nozīmējuši pilnvaru. Tālāk. Nu, viņš saka nozīmēt. Es domāju, atgriezīsimies pie demokrātiskā principa, kas ir paredzēts pirmajā punktā. Tātad ievēla sēdes vadītāju un protokolētāju, kā arī korektorus. Tāpat arī divas kārtības sargus, kuri aizrādīs par nekorekti, kā saka, vai sapulces traucēšana. Bet tu liec priekšā sapulces sāk, ja mēs neesam noskaidrojuši status. Tikko ierosināja kolīģis. Tad vajag noskaidrot. Ilmārs, nevar visu laiku traucēt. Tu ļoti labi zini, jā. Tu zini jā. Likumu. Jā. Un likumā ir teicis. Jā. Sapulce ir lemtspējīga, ja tur atnāk vairāk kā puse no dibinātājiem. Viss punkts. Amen. Kārtī jāizziņo dibinātājiem. Kāpēc nepaziņo? Ilmā, tu nevar jā, viet reizi vairākums pašteik, ir ieradies, tātad viņi ir saņēmuši. Viņš neatbild uz jautājumu, viņš nav sveiks atbildēt. Tātad kāpēc tu neizsūtīji? Viņš nevar būt vadītājs, tāpēc, ka viņš neprot atbildēt uz jautājumu. Tā maigi sakot, māni mūs visu šobrīd. Jā. Neizsūtīja ielūgums, kur viņi ir. Kam ir aizsūtīts? Nu, minējis skaitus un vairākums ir ieradies. Te nav runa par bolševistisku vairākumu, te runa par dibinātāju. Un mēs vēl rakstām virsū, ka tā ir valdes un dibinātājs sēde. Tā te vispār nav. Vai nu valdes sēde, kas pēc pilnsapulces jānotiek citās telpās, vai nu dibinātājs sēde, vai dibinātājs sapulces. Bet ja dibinātājs sapulces, tad lūdzu izziņo. Lūdzu. Tu gribi lūdzu parādīt to izziņu, ko tu man esi rakstījis. Jā. Kur ir tava mīlestība un saprast? Es ar visu lielāko mīlestību tavā izziņā nevaru redzēt, cikos tad sākās vispār tas sapulces. Kāpēc nevari? Tāpēc, ka tur nav laiks ierakstīts. Pēc likuma jāieraksta laiks, ar tā likuma zina. Redz, kas ir palieta. Varbūt tas bija no rīta, varbūt jau kādi sapulcējušies no rīta. Nu tā nevar rīkoties. Bet kā tu uzzināji, kad šodien šī sapulcējās? Man atnāca izziņa. Mēs sapulcējāmies, cilvēku noskaidrojam. Vienam nav nemaz, vienam ir atnākusi ar kādu laiku, vienam ir atnākusi bez laika. Katram ir savādāk aizsūtīt. A, kur ir pierādījumi, ka tu to neesi izdomājis? Elektroniskā, jā. Viņam ir taču telefons. Labi, nesāks kaut ko veidot ar melīm jau ar nekompetenci. Es uzskatu, ka
Duļa kungs ir parādījis, ka viņš ir kompetents šajā lietā. Liekam viņu aiz galda, lai viņš vada, lai dara, lai mēs neiekļūšam purvā. Prasu jūs atbrīvot šitā vietu. Duļa kungs, ieņemiet un vadiet sapulks atbilstoši likumībai un to te pietiek ākstīties. Paldies, jūs, tas ir jūs, par to. Jūs parādiet savu nekompetenci. No dibinātāja tiek izvirzīts vadītājs sapulks, kas ir par to. Un kas tam ir vēl? Kas tad Duļa kungs vēl? Kāds alternatīvs priekšlikums? Jā, Valdien, es gribu, lai jūs atgrieztos pie pirmā punkta, kas ir rakstīts. Tādā ievēlām. Tāpēc mēs šeit esam, ja ievēlam sēdes vadītāju. Kam mēs vēlam vadītāju? Kam? Sēdēs. Dibinātāji sapulcītēs. Šitā varbūt apspried. Viņa nevar būt kā dibinātāji. Andri, tu esi parādījis, ka tu nekam nederitēs, jā? Atbrīvo vietu un lai drūlis vēl kāda tālāk. Jā, nē, es eju protiņas. Nunīti, paliec. Mums taču jātais tautas sapulcs. Nu, ko tu tā paliecies? Man nevajag zinu, kas ir Andris. Viņš lien politikā, viņam neinteresē ne tauta, nekas. Viņš grib pie grožiem, un lai viņš pasēd malā. Palaid vaļā. Tu te nederi, tev nav ne zināšana, ne jēgas, ne goda priekš. Es lūdzu, šit cilvēku. Šis nav Andris. Nē, nu ja noskaidro, kāpēc mēs šeit sēžam. Kas šī ir par lietu, kas šeit notiek? Es uzskatu, ierosinu, ka tā ir latviešu apspriedi. Tas, ka tu tā esi uzrakstījis un nesaskana to, kas ir pazīmots. Mēs esam notērējuši 15 minūtes uz bezjēdzību ķīvēšanos. Likumiem, kas ir rakstīti Latvijas Republikā, šī ir lemtspējīgas sapulce. Pēc likuma ir jāizziņo. Precīzi. Labi, mums ir atšķirīgi viedokļi. Būtam mēs tālāk. Balsojam. Te nav runa par viedokļiem, te ir runa par faktu. Balsojam. Viedoklis es... un fakts, tā ir divas dažādas lietas. Ja mēs gribam savu dibinātāju sapulcs, tad jūs varēsiet to apstrīdēt. Jūs varēsiet to rakstiski arī apstrīdēt, ja jums tā vēlēšanās. Bet šobrīd mēs nepavadīsim vakaru šādā enerģijā. Mēs patīkam pavadīsim vakaru. Nav nekas patīkams, ja mēs nevaram noskaidrot, kas šeit notiek. Ilmār, nu tikko teic, kad ir lemtspējīgs sapulcs. Ja tu gribi tikai visu laiku... Dusmoties, tad tikai kārtējo reizi būs pierādījums tam, ka ļoti iespējama tev ir sadarboties, ja? Nevar maldīgas izeņas sūtīt. Bet tas maldīgs nav noticis. To visu parādz arī pastāvot. Ja kaut kas būtu maldīgs noticis, tad mēs te nebūtu 11 sapulcējušies, ja? Datums tika precīzi noteikts, adrese arī tika precīzi noteikts. Cilvēki nepilnīgs nevar. Ja tev kaut kas nebija skaidrs, tu varēji... atsūtīt arī pretī izziņu ar savu jautājumu, vai arī piezvanīt un uzjautāt, cikos pulksten tad notiek sapulce. Kāpēc jā. Cikiem cilvēkiem visu labi, neizsūtīt? Šitādā tonī vispār nav iespējams. Tu tonis vienkārši jautājumu atbildi. Mēs jau 15 minūtes esam nepatīkam pavadījuši laiku. Nu, nepatīkam ir tas, ka jūs meloliet un mānaties. Un neuzaicinat visus dibinātājus. Uzaiciniet visus dibinātājus, ja jūs gribat dibinātāju sapulcs. Un norunāsim šodien, kura diena tā būs. Ej, mani priekšlikums. Mani priekšlikums samainīt darba kārtības punktu pirmo ar otro. Jo pēc visas spriežot, kas te notiek, man ir jānolasa Latviešu biedrības sapulču kārtības rullis. Tā kā es mazliet šļups, tu varbūt... Nē. Būs labi. Viss pirms ir jātiek skaidrībā, apstiprināt. Kāds mums status mūsu apspriedai. Kas tas rolis ir tāpat kā tas status? Kas ar to roli ir apstiprinājis? Kas viņi ir sastāvījis? Viņu apstiprināja galvas sēst, kas notik šeit 27. Man jāatnāk atbildēt uz dibinātāju jautājumiem. Jā. Tā kā es arī esmu dibinātājs un es nevienam jautājumu negrasos pašlaik var uzdot. Tad, lūdzu, kādi jautājumi dibinātājiem man? Man nav laiks te sēdēt un tukšs vēl. Ja ievēl ir sēdes vadītājs, viens priekš... Pagaidiet, mīļie draugi. Sēde te nav. Šeit nav nekāda sēde, draugi. Jā. Šeit nav sēde. Lūdzu, tiem, kas... Vairāk, mums ja vispār nav paziņot cilvēki. 19 ir 11 pieraduši. Bet ja nav paziņot cilvēki. Saskaitīsim vēl, es precīzi, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cilvēki sēž šeit. Bet lai būtu dibinātājs sapulce, viņiem bet 15 cilvēki šeit. Kā jūs saka dibinātāji. 4 no tiem nav dibinātāji, bet 15 no mums ir dibinātāji. Un pārējiem dibinātājiem nav paziņots.
Ir arī tā, ir arī citiem paziņots, kur nav. Tā mēs 30, es jums kā jūris pateikšu. Ziniet, šitā mēs tad 9-12 akrāvis plēsīsimies. No, šeit ir nākai sēde, vairākums ir un jānotiek sēdei. Pārējie pieaicināt, kas pausās un pausās, apgūst pieredzi un tā tālāk. Tā kā nav ko Ilmāra kungs strīdēties, sēde ir jānotiek un viss un pārējie iet uz savu priekšlikumu. Es kā cilvēks, kas kaut ko saprot, kārtību saprot tā, sēd var notikt tikai tad, ja mācās sapulcis, tikai tad, ja visiem ir izziņots. Nedrīkst aiziet nekādu izlasi. Izlasi tā, kā ir kaktu padarīšana. Kaktu padarīšanā es negribu piedalīties. Nu, nepiedalīties, ko liku? Čau, Matanti, nav priekšā. Nē, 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 Tātad vainīgi ir tie, kas aicināja. Nu, bet mēs neesam... Tad nākošais reizi ir jāuzaicina, kā pie nākās. Bet mēs neesam vainīgi, ja viņi neapnāk, nu? Ja viņi neesam uzaicina. Nu, bet uzaicināti tika viņi. Ne, tika, tu. Mūtisiet! Es, piemēram, zinu, ka nav krāstiņš uzaicināts. Galvenais, ka tā nav pirmā reize. Es esmu uzaicināts. Nē, papīrskiem tika nosūtīta izziņa. Tieši tāda pati kā... To visas elektroniski var pārbaudīt. Varbūt kādam nav izdarīt atzīmes, ka viņam ir izsūtīts. Es nezinu. Visa elektroniski. Tāpēc nevar... Sākās demagoģija jau atkal. Šādā veidā, bet bez likuma jābūt ierakstītam rakstiskam paziņojumam. Un tāda rakstiska paziņojuma nav nekviena. Neviens izsūtīts rakstisks paziņojums. Tā ir pēc likuma. Tur pašlaik ar birokrātisku paņēmienu mēģini sabotēt savu lūdzi. Jā, tas tā ir roka, šī ir pa sapulcis. Tu neesi paziņojis dibinātājiem, tu neesi pat norādījis laiku, kad tā sapulcis būs, un tagad gribi mums uzstiept, ka šī... Un neatbildē uz jautājumu, kas tev iecel pavadīt. Jā. Tu neatbildē vienkārši. Kurš bija tas, kas tev izvirdīja? Kur bija tie, kas izvirdīja? Aivars prasa līdz šim, kas ir iecēm pavadītā. Līdz šī sapulce. Varbūt mēs nemolīdzim kādu akciju. Ja jūs... Viņš teiks, mani te iecēva. Ja jūs tev ir šitās darba kārtība, jā? Jā, ir, jā, ir. Jā. Tur ir pirmais punkts. Izlasi lūdzu to pirmo punktu. Bet virsrakstu vispirms aizat izlasīt Edvīnu un pēc tam pirmo punktu, kas šeit notiek vispirms laikus. Un pēc tam ķērtēs pie pirmā punkta. Dibinātāji ir uz aicināt rakstis, ir izziņots avīze, ir izziņots mājas. Viņš uz jautājumu negrib atbildēt, tad es nezinu. Mājas labā nevienā nebija. Lūk, tātad paziņots dibinātājiem nav. Un mēs priekšās ir nolikuši dokumentus. Tā ir lauta, es vairāk šī tēmu, jo mēs iesim tālāk. Kā tu vari aizliet, kur mums jāiet tālāk? Margarita Šteiner atnākus, un Edgar Lūdzu piecivēs un atļauj dibinātāju jau fiešu vai atšķi. Jā, nodroši ir vietas tiem, kas aicīt. Ja nav vietas, tad mums jāiet mājās un jāgaida paziņojumu. Ilmāra ar mīlestību un sapratu. Ar ļoti lielu mīlestību, lai sūtīt. Tāpēc man jāiet. Viņš ir Ronas Vīrs, un viņam ir tie. Viņš jau 93. Gadā piedalījās, 92. Un tu tad viņi pateicis. Latviešu piedrības biedri ir tik nekaunīgi, ka dāmai nevar pat savu vietu. Sāc ar sevi, man jābūt. Lūdzu, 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 ir vieta. Nevajag neuzstrausīties, jā. Tātad, te jau kolēģis ierosināja, ir jāsagādā tālpu vispirms, mēs gribam sanākt. Ir pilnīgi skaidrs, ne jūs tad atkal atnākuši karību spēlēt, jā? Nē, nu jāuzaicina. Tā dibinātāji ir tālpu. Tā dibinātāji ir malo. Nu, bet to ir pozitīvi, mēs sakums. Jā, ir rakstiski ielūgumi. Un katram ielūkums jāsaka. Likums to pieprasa. Un kolēģis ierosināja, kad vajadzīgs attiecīgi tālpu, lai visi... Tā, Ilmār, es tevi aprusinu līdz nākamam jautājumam, kad tev būs priekšlikums kāds konkrēts pašlaik. Tu tikai absolūti traucē visiem strādāt. Oi, tu nepareiz pateici, visiem nav. Status sapulce, sanāksme, apspriedumi. Tikko tev divi kolēji teica, ka šeit ir bezmērķīgi tas un otrs, ka vispirms jāatrod tālpu, kur visiem sapulcēties.
Divi priekšlikumi. Nu, tad ir runā tādi, ka kas neko nav darījusi neko. Tātad šī ir parunāšana. Tātad noformējam, kā ir, rakstam protokolu. Valde, bet to zīs valde, bet... Jā, rakstam, ka tā ir. Parunāt, mēs esam vienā. Tātad apspriedi, jā. Droši. Tātad mēs rakstam. Mēs esam pasavunāti. Tātad tā ir jābalstāt. Eduards, neņem galvā. Rakst ano vēstulis. Tātad Edvīns ir rosmai lūsas, lai visi dzird arī tie, kas esmu. Ierosinu atgriezties kārtībā pirmā punkta, jo mēs jau kavējam darba laika. Kāpēc viņš turās vēlēkturs? Tikko arī uzskatūs to otrēs nevienšu. Vispirms ir jāzina, nu tikko tu teici apspriedu, atlasēt, kāpēc man... Bet viņi negrib to kārtīt. Viņi nu tikko slēkam sēdīt. Man, ka šie apspried. Kā var būt sēda, ja nav izziņot? Bet nav nobalsot par to. Jā. Tātad lūdzu, mums ir jānobalso par status, kāpēc mēs šeit sēžam. Mēs par status vairs nerunāsim. Kā tad nerunāsim? Lai notiek. Nē, nenotiek nekas tāds. Nē, nu cik vispār ieradušies cilvēki? Jā. Kas tie tādi ir? 13 dibinātāji. Lūdzu... Vēl Margarita Retnāks un tūlītās valdes šeit. Ar to arī jāsāk, cik te cilvēki ir ieradušies. Un kāpēc viņi ir ieradušies? Uz ko viņi ir ieradušies? Kāpēc tu pateiksi? Uz ko viņi ir aicināt? Bet kāpēc tu nebeidzi runāt? Tu negribi paklausīt? Es gribētu. Es zinu, ka es zinu, uz ko mēs esam status. Tā nezinu. Bet tad lūdzu par apspriedu. Te man ielūdza kā dibinātāji, un es atnācu kā dibinātājs, jo man atsūtīja vienu zinu, kur es tiku ielūgts kā dibinātājs tikos un tikos pulksteļos tādā un tādā vietā. Un es atnācu. Ja kāds tev atnācu, es to nezinu. Varbūt. Bet tev bija rakstījis, kas te notiks? Man atsūtīja visu darbu kārtu. Ārēc, tātad tev atsūtīja darbu kārtu? Bet tāpēc, kad es paprasīju. Man neatsūtīja. Bet es paprasīju. A, to nevarēju paprasīt, lai bet mums pēc likuma ir visi jāaizsūta rakstis. Okay. Jā. Ja mēs gribam, lai būs. Tātad šī ir apsūtīja. Un nekad neko nevienam nesūtīs, tā kā netēlotās. Šī ir sēde. Ilmār, lūdzu neizrādies un nezāģē zaru, uz kura pats sēdī. Man pat nav par apsēsties, ja tā īpaši ņem. Nu, netraucies bet strādā. Bet status vajag Edvīnu noformulēt. Vai tā ir apspried, vai tas ir kumpā? Cīnīgi cilvēki, pabeigsim šito lietu. Pabeigsim šeit. Es tik labs. Vai mēs, kas esam atnākuši kā dibinātāju, kā valdes locekļi, apstiprinām šito, ka tas tā ir, kā tas ir uzrakstīts dienas kārtībā. Lūdzu, pasakiet, kas ir pret un kas ir pār. Es esmu pret. Nē, nu pagad, vai atsevišķi nevar visi teikt par un pret, vai atsevišķi balsot. Labi, kas ir pār? Saskaitiet, lūdzu. Kas mēs esam? Tu pacel savu roku. Mēs esam pārkāt šitie, mēs esam man tā, kur ir kā... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu, ko te jūs balsot, ka viņš jau noformulējas? Mēs esam kā? Nu. Mēs esam dibinātāji un valdes sēdži. Bet šo? Sasaukt. Lai notiktu viena valdes sēdži. Kas sasaukt? Kur ir raksts? Redz, kā mēs, un šitā mēs visu laiku, katru sēdot šitā, tad čakas. Tikko teica, kolēģis, viņš atbrauc no ķekumu. Tā, izsakiet skaidru formulējumu un balsojam. Jebkurā gadījumā septiņi no dibinātājiem ir nobalsojuši. Skaidrs formulējums ir, ka šī ir apspriedi. Latviešu apspriedi. Tev ir cits viedoklis, bet tu nevar traucēt sēdot. Te nav runa par viedokli, te ir runa par formulējumu. Kaut kādu apspriedi. Šī ir latviešu apspriedi. Dibinātāju sēdi. Lai dibinātājs uzaicinātu sēdi, viņiem visiem rakstiski jāizziņot. Ir izziņots. Kur ir pārrāda? Kur ir tālā? Nu, nesot, nevar pierādīt. Ā, redz, nevar pierādīt. Pagaid. Jāpierādīt. Bet tu bari pierādīt, ka nav saņēmis. Jā. Parā pierādīt. Jā. Jābūt ir ierakstītam, ka man izsūtīts. Man nav tāds saņēmis. Tev. Bet jā. Man jau, tev visā, tev tu saņēmi lūdzu. Jebkurā gadījumā viņš saņēma izziņu. Neuzraujies uz tevi jautājumu, tas nav svarīgi. Būt tiki informēts, un pašlaik, ja tu saki, ka tu neesi saņēmis,
tu jau meli. Es informāts tiku pa visam par cik. Viņa jautājumiem. Ej, lūdzu, pēc savas vienas kārtas. Neuzdraujies uz viņa jautājumiem. Turpinām. Sanāks, nu nereaģiesim uz tiem, kam kašķis jāmeklē. Te nav kašķis, te ir jāievēro elementāra kārtība. Ja rakstam dibinātājiem valde, tad jāizsūta ir ielūgumi. Agnese. Tātad... Tātad šis status neatbilst šodienas nosaukumu. Tātad pirmais punkts, ievēlam sēdes vadītāju. Kādi ir priekšlikumi? Ja nav sēde, kā tu var ievēlēt? Pa priekšlikums ir ievēlēt pa sēdes vadītāju Edvīnu Čulkstēnu. Pa protokolētāju ievēlēt Inesi Klibiķi. Nē, es tāpēc, kad es nevaru... Nu, tad Margarita Šteina varbūt varētu vēlēties paprotokolēt. Nu, jā. Tad pa protokolētāju Margarita Šteina. Kas korektors būtu? Es varētu pakoriģēt. Jā. Un jautājums, ko tad protokolētājs rakstīs protokolā, kāpēc mēs šeit sanākuši un kas... Vai ir kādam iebildumi, vai kādam no dibinātājiem ir... Vai kādam no dibinātājiem ir iebildumi? Jā. Iebildums un papildinājums. Jā, lūdzu. Jāraksta latviešu apspriet. Jo dibinātāji un valde nav uzaicināti. Tas tu pašlaik... 15. Reizi nevar teikt vienu to pašu. Bet kam tam mēs vēlam to? Priekšlikums ne... Kam mēs vēlam? Par šo punktu. Kam? Tātad lūdzu balsot. Šitās ar kuķītē. Jā. Bet tad jānosauc, kas viņi gādi. Tātad balsojam par piedāvāto priekšlikumu. Lūdzu paceļam rokas. Kāds priekšlikums? Varbūt ir vēl cilvēks. Edvīns vadītājs. Protokolētāja Margarita Šteina un pārcekot vēlreiz paceļam rokas, kas ir par šo kārtību. 1, 2, 3, 4, 5 un tu arī, Margarita, jā? Jā, pa pirmo, jā. Tad pārcekot, mēs jau esam majoritāte. Tātad par vadītāju ievēlēts jūs uzskat šī apspriedē ir Šulkstens atbildes un par ar 5 balsīm. 6. 6, kur jūs esat? Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši. Seši. Tad rakstam seši. Un pa protokolētāju Šteina, Margarita, jā. Un cik tur bija balss? Viņa balsoja? 7 bija. Nē, visi iet vienā paketē, visi balsošana. Bija jautājums, vai ir kādam iebildumi? Ja būtu kādam iebildumi, tad man es balsot atsevišķi man par šo kandidatūru. Man ir jau man iebildumi. Man arī visu laiku ir iebildumi, bet man pagaidu, nē, septiņi mēs bijām, kas balsoja pār. Šī sapulce, kas ir nosaukta valdes un dibinātājs sēdi, nav meditīvi, jo mums vienkārši nav izpildīt. Labi, jūs esat izteikuši savu viedokli, bet jūs nevarat traucēt sēdi. Nav visiem paziņots. Ir kaut kāda izlase. Nevar teikt vienu un to pašu 15 reizi. Lūdzu. Šitā ir ņirgāšanās par sapulces dalībniekiem. Tā ir melošana un cilvēku mānīšana, ko jūs darat. Un ja pats pirmais, tā, ja pats pirmais jau valsts dibinātājs sēde tiek apspriesta, tad pārējie punkti blefs. Jā. Jūs varēsiet iesniegt savus, prasības. Juridiskās iestādēs, bet tagad netraucējiet mums tādu. Mēs varam šeit tikai kā latvieši parunāt. Nē, nu pretenzijas tiek ņemtas. Mēs varam tikai runāt par pretenzijas, kur runa par būtību. Un nevis te par punktiem kaut ko balsot. Mēs varam parunāties, kā strādāt turpmāk. Parunāties. Izdarīt priekšlikumu. Un tā kā man kārtības atbildētos jautājumiem. Man, es neesmu ieradies uz sēdi. Es esmu atnācis atbildēt uz jautājumiem. Edvins nav atbildējis uz jautājumu, kas viņu pilvēroja vispār izsūtīt un darīt kaut ko. Viņš saka, mani nozīmē. Kas tev nozīmē vadīt visu šo? Kas tev nozīmē? Tu nevar atbildēt. Tātad atkal slepēc. Viņš nevada jau bez. Tāpēc, ka iepriekšējās. Viņš nu pateic, ka viņu izvirzīja kārtot visu šo lietu. Apziņot. Mani izvirzīja. Viņš nevar atbildēt, kas viņu izvirzīja. Tu izvirzēji viņu? Jā. Jā. Kādā?
Pagājušajā valdes sēdē, 27. martā šeit bija valdes sēde, un tika pieņemt lēmumu. Tāpat kā visas jūsu kaktu valdes sēdes, nebiziņots, neatbilst pilsapulces lēmumam. Tās ir pārkāptas statūti. Kas nu būtu runājis? Ir jau sen runas vienu sapulcēm, un ir seniem vēl tāda valdes sēde, kura atcela valdes sēde notika tā, ka nebija visiem paziņot. Bija paziņots tikai pieciem. Četriem bet varbūt tās varētu tagad ļoti skaidri video redzēt, kāpēc ar jums nav iespējams strādāt, jo jūs vispār neļaujat nevienam pat iesākt sapulcēm. Tie, ka tu man internetā uzrakstīji, ka es 25 gadus jaucu gaisu visiem. Jau 35 minūtes jūs jaucat gaisu. Labi. Tu teici 4, ja? Jā. Vēl mums palikušies ir daudz izvirzīt divas kārtības. Bija pieciem, trīs novalso pārāk, un visi kārtībā. Jo vairāk mums esot ieradies. Tas sauktu pie kārtības. Četriem, da nebija paziņots. Harī, tu taisies palikt, ja? Pa kārtības sargu gribinā? Kaktu padarīšanā. Pa sapulces kārtības sargu. Gribi? Pa kārtības sargu. Sapulce. Divas kārtības sargus izvirdam. Divas kārtības sargus. Harī piedāvājums ir par kārtības sargu. Jā, būs sapulces traucēšana, kā saka, pārtraucēšana. Tad nosauc viņu pa ārametējiem. Mēs pa kārtības sargiem. Nē, mēs kultūrālā valdība. Mēs balsosim par ārametējiem. Jūs pat šajā apspriedienās ierakstīšu tādu punktu. Satanas, mēs tā varam uz vītām plēsties. Kāpēc jau plēšās ir? Nu jā, tāpēc vajadzētu mērīgi apspriedienu. Un varbūt Ēriks Lūriņš varētu būt otrs kārtības sargs. Jā, pusstundu pagāju. Sēd, nu apspriedies, tas pats tāpat nozīmē. Katru centri uzspies šitos punktus. Apspriesties latvieši vajag vienmēr. Varbūt Kalna varētu būt kārtības sargs arī. Sapulis kārtības sargs. Jaunāju vietā. Palīdzēt ar kārtību. Arī nevienu nepaziņoju. Cilvēki ir mēs tūlīt nolasīsim kārtības rūpi, un tad vienkārši jāizsaka aizrādījums cilvēkiem, kur neievēr. Varētu būt? Aplamā apsaukā visā, vīt apsaukāja par mūžu tagad. Nu, tā ir pašā reizē. Šitie divi cikungi, kas Ilmās un Aivars, tagad plēšās, bet paši gala vārds, viss sapulis kā dara, ārkārtīgi, zem nulas līmeņu. Nu, es nesaprotu. Tagad tas uztaisīt speciāli, lai kavētu. Nu, vai taču darīt uz priekšu. Šitam mēs uz rītam varam plēsties. Tu pats biji pie mums pulcē. Latvieši nedrīkst šķelties. Jābūt daudz, ja mums ir kopīgs intereses un mērķis kopīgs. Nolēma sapulces vietu, un tur arī viņas tika darīts. Un ja tagad ir pārtraucis uz pavasaru... Es vienkārši izdaru, kā piecentās, kā piedzīvīt, tas ir tā, tas ir man tiesīgi. Jā, labi, es uzdomos. Kur tas saraksts ar dibinātājiem? Vienīgais, ko tu, Edvīna, var uzņemties uz nākošo reizi, aizsūtīt visiem rakstiskus paziņojumus. Un tādu tālu piekārtot, ka visi var ienākt, ka nav jāsaucīt ar kādomā. Tu var normāli strādāt, to tu varētu uzņemties, bet to uzņemies. Nu, šitā, viens runā, ko es lai mazliet, kā saka, izlādēt šo atmosfēru. Nav jau runa par izlādēšanu, ne, pa kārtību. Kārtības rūli. Kārtība ir gan. Atgādināt. Lasi ātrāk, nu, cik vajag. Latviešu biedrības. Latviešu biedrība aizstāvot ik vienu latviešu cilvēku tiesības, dod latviešiem iespēju netraucēt pulcēties. Latviešu biedrība rada patīkamu vidi lietderīgām sarunām starp latviešiem. Latviešu biedrība izglīto latviešus mācot sekojošas metodes, kā draudzīgi sadarboties, sasniedzot kopīgos mērķus. Pirmais. Latviešu biedrībā godājams ir ik viens latvietis. Punkts 1.1. Par ikvienu latvieti jāteic labais. Punkts 1.2. Jāuzrunā cienījamais, godātais, tautiet, saimniek. Otrais. Latviešu biedrībā sakāmais ir jāpasniedz draudzīgā formā un patīkamā tonī. 1.2. Tas ir 2.1. Jārunā mierīgi, apsverot vārdus. 2.2. Jāizsakās enerģētiski patīkamā līmenī. Trešais punkts. Latviešu biedrībā sapulcēs sakāmajam ir jābūt daļai no risinājuma latviešu biedrības mērķu sasniegšanai.
Ceturtais. Katras sapulces sākumā ir jāievēl divi kārtības sargi, kas no sapulces, kas nav sapulces vadītāji, kas sapulces sākumā nolasa kārtības rulli. Vēlams kārtības sargāšanu veicošo personu loku rotēt dažādu cilvēku talantu noteikšanai un attīstībai. Piektais. Kārtības sargam ir pienākums un tiesības, ievērojot augstāk minētos notiekumus, izteikt aizrādījumu, izteikt atkārtot aizrādījumu vai lūgt sapulces dalībnieku iziet no sapulces atdzist. Tāpat sapulces kārtības sargs, tāpat kā citi sapulces dalībnieki, var mudināt atsevišķus sapulces dalībniekus atrisināt kādus jautājumus ārpus sapulces. Šādu ieteikumu ir ieteicams izpildīt dažu nedēļu laikā. Sestais. Alkohola lietošana un ierašanās neskaidrā nav pieļaujama. Septītais. Domstarpība risināšana tikai, ja visas ieinteresētās personas ir uzaicinātas. Astotais. Sapulces dalībniekiem mobīlie telefoni izslēgti vai arī klusināti. Devītais. Katrai sapulcei tiek gatavota dienas kārtība. Dienas kārtības punktus iesniegt pēc iespējas ātrāk. Desmitais. Ierosinājums vēlams iesniegt rakstiskā veidā. 11. Uz sapulces pēc iespējas ņemami līdz jauni ieinteresētie. 12. Visi sapulces dalībnieki sasveicinoties sapulces sākumā, pa apli pukstiņu rādītāju virzienā teica sveiciena vārdus un īsi savus dienas ierosinājumus. 13. Līdz laikam, kad būs ievēlēts priekšsēdētājs un priekšsēdētāja vietnieks, vēlams izvirdzīt sapulces vadītāju pēc brīvprātīga rotācijas principa. Ja vadītājiem sapulces vadīšana nevedas, sapulce var nomainīt vadītāju pēc trešā kārtības sarga brīdinājuma, ja vairākums tam piekrīt. Un tad ir priekšlikums izvirdīt pa kārtības sargiem Hariju Kronbergu un Jānu Kalmēnu. Pirmkārt, nevienreiz vienā dibināšanas sapulcī šāds kārtības rūlis nav pieņēmis, kur te viņš radās. Lai pieņemtu kādu kārtības rūli, vispirms ir jāizdaudzas rūlis katram dibinātājiem. Kārtības rūlis tika pieņēmis pagājušajā valsts sēdē divas nedēļas apakaļ. Tie taču ir klāji meli. Tie nav meli. Varētu vienu jautājumu. Pēdējā sapulce šitajā Lāčplēšēlā notika kaut kur pirms 16. Marta, jā? Runāt kad, šeit var tikai dibinātāji. Kad visi nolēma, ka piedalīsimies 16. Marta pasākumā, un tad visi tie, kas arī it kā pieteicās piedalīties, arī jūs abi cēlāt roku. Jūs visi, neviens nepiedalījās, mēs piedalījāmies kādi 5 cilvēki, kas piedalījāmies tur. Un jūs pēkšņi atkartījāties, lai jums nebūtu nekas jādara, kaut kādu valdes sēdi, nezinu, kur 7. 20. Stāvā taisat un gudrojat kaut kādus jaunumus. Un neko jūs jaunumu nav izgudrojuši. Jūs pat nesat spējīgi piedalīties, kur piedalās latvieši aizstāvēt un atbalstīt savus varavīnus, atcerēties. Jūs ir nožēlojumi cilvēci, ka jūs neatnāk 16. Martā. Visi tie, kas neatnāk no latviešu biedrības, uz 16. Mārta ir nožēlojami cilvēki. Tā, mēs uzklausījām jūs. Un latvieši tavu cienādnieki un Ždanokas atbalstītāji. Tāpat kā mūsu prezidenta arī Ždanokas māra. Mums nav iepēcēt. 2 miljonu latviešu visi ir notevēju un ienaidnieki. Ja kas nenātu, kā latviešu biedrību nolēma, mēs iet uz 16. Mārta, neaizgājamies ir Ždanokas atbalstītāji, tie visi esat. Tā, lūdzu. Man nav nevēl. Tieši tādi iznīcina otru latviešu kā jūs. Kas neatzina 16. Marta varbūt dienu, tie ir visi. Ja neierodas, tas to vēl nenozīmē. Un ar tādiem, tādus morālus te uzsver, un tā kārtības rolē kāds ir ierakstījis,
tad vismaz pilda to punktu, ja visas personas ir uzaicināts. Tātad nekad nav bijušas uzaicināts uz jūsu kaptu sēdēm visas personas. Divi cilvēki šeit, kas sēž pie galda, organizē to visu. Pārējie cilvēki no gadījuma kādreiz atnāk uz viņu sanāksmi. Jums piedalās līdz 6 cilvēkiem, mums piedalās pār pa 100 cilvēkiem. Un tagad jūs nenāk uz nevienu sapulci. Tev neatļauj ticību, kurā tu esi iestājies sasdienās nāktu sapulcis. Tu biji Zviedrijā, pilnsapulcis jūs nepiedalīties. Pilnsapulcis nā, mums ir jāpilda. Tikai atnācis, kā redzam, sabotāžu taisīt. Nevis sabotāžu taisa tie, kas taisa pa kaktiem sapulcis un sēdz. Un nekur nepiedalās. Un nekur nepiedalās, kur piedalās Biedrība. Jā. Un divi cilvēki Biedrībā nevar noteikt. Ir jau sen runas vīri ievēlēt. Ir tikai izpildu Lūdzu. Sēd, izpildu valdu. Pārtraukt, traucēt sapulci. Kāpēc neievērot tā tagad, tiesuli? Tātad pagaidu, stop. Es nevēroju, es ierados. Tu visu neaicināts par, bet kāpēc viņš neuzaicināja pārējos? Nu, kā to pašu. Ā, nu kā to pašu. Tātad viņš krāpi mūsu latviešu. Un ar krāpšanu Edvīna nekur nevar tikt tā. Tā ir krāpniecība par latviešiem. Jā, Edvīna. Lūdzu pārtrauc strauciet sapulci. Tālāk es... Kāds kārtības rulīja? Pašlaik, pašlaik tiek vēlēti kārtības sargi. Lūdzu, bija priekšlikumi? Es varu arī pieteikties, jo es jūtu, ka man te būs tā klārākā roka. Nē, nu, te nekādas rokas. Pārtekot, priekšlikumi ir trīs. Harijs, Jānis un es. Harijs vēlās būt kārtības sargs? Pa kārtības sargu vēlies šodien būt, bet nu, tu laikam nemaz nevar īsti. Kārtības sargi. Nē, kārtībā te nav teikts, ka dibinātājs. Nē, šitā ir dibinātājs apulce. Nu, tad mēs ar jāmanētu dibinātājs kārtības sargu. Ja man uztic, nu tad es... Es labi tikai dibinātājs. Labi, nu tad mēs ar Harī... Tāds priekšlikums. Harīs un Dita pa kārtības sargiem. Lūdzu valdi dibinātājus balsot. Labi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, atkal mēs 7 apstiprinām Hariju, Krondaigu un Ditu Rietumu par kārtības sargiem. Tagad varam iet tālāk. Tālāk ir Latvijas biedrības valdes sastāv, maiņa, ieilgušās krīzes situācija. Apreikoja mašīnu, bruņuvestas šaujumu. Kā pie cilvēki? Nē, mēs esam ilgstību, visu varam atrisināt. Trešais punkts. Latvijas biedrības valdes sastāv maiņa ilgušās krīzes situācijā. Situācija ir pagājis vairāk kā gads. Gandrīz divi. Jā, pagājis ir ļoti daudz laika. Latviešu biedrības biedri. Tāpēc es vēlējos, kā saka, šo informāciju no tevis. Par pieņemtajiem, kā saka, kas ir iestājušies jauni biedri, cik viņi ir, kādi viņi ir. Saproti, jā? Vēl ir gads beidzies finanšu, kā saka, tāpēc ļoti vēlētos dzirdēt tavas domas. Ot šoreiz tev es lūdzu, kā saka, tieši un skaidri runāt par to, kas ir par šo gadu šo laiku noticis, jo tu uzņēmies zināmā mērā, kā saka, vadību. Un mēs tev ļāvām, kā saka, šo vadīt, lai lūdzu tavu, kā saka, atskaidrojums. Šajā gada laikā ir notikuši kāds no klātsošiem, nezinu, paldies pārēcinājumu informēt. Šajā gada laikā ir notikuši divas biedrības pilsapulces, 16. marta un 18. novembrī. 16. marta pilsapulcē mēs atgriezāmies pie tradīcijas, kāda jau mums bija 90. gados strādājot Rīgas Latviešu biedrībā. Un mēs strādājam pēc šiem statutiem, kurus mēs esam iesnieguši uzņēmumu reģistram. Ja neskaitām, ka tie statuti nav spēkā, ja kādam šeit nepatīk tie statuti un kaut ko grib mainīt uz statutus, tas tikai izdarāms pilnsapulcei. Pretējā gadījumā iznāk, ka šie statuti ir tā kā zakti vai iemānīti, ja mēs pie viņiem neturam.
Tad bez tām principulcēm divām, kuras lēmumus mēs pildam, ir notikuši 54 līdz šim brīdim, 54 runas vīru un valdes sapulces. Tā kā pilnsapulces nolēm, Lāčplēša ielā 24 konferenču zālē. Man jāsaka, no klātsošiem ir cilvēki piedalījušies tur. Edvins ir bijis 6 reizes tur, un Dita ir bijusi vairāk 11 reizes. Par to ir paziņots mūsu mājaslapā. Tas ir sapulces lēmums, un sapulces lēmumu nekur neviens nevar apstrīdāt. Pilnsapulces lēmums tikai var apstrīdāt pilnsapulces. Un tur ir ievēlēta runas vīru sapulce līdz pa 36. Tātad tie, kas jau bija iepriekš runas vīros, jau mēs atjaunojām 11. augustā 12. gadā. Visi piekrita, ka tas ir biedrības darba turpinājums, ka atjaunojām biedrību. Un tad, kad pāris cilvēkiem, ja konkrēti vienam cilvēkam nepatika, ka viņi nav ievēlētos pārstāvies, viņi kādu laiku nenāca uz tām sapulcēm, kad 40 sapulces neapmeklē. Un taisīja savā mājas virtuvē, kā valdes ir, vai arī šeit, vai kaut kur citur. Bet tas neatbilst pilnsapulcē. Biedrībā pa šo pusotru gadu ir notikuši divas pilnsapulces. Ja kāds ir ignorējis vai nav varējis ierasties, tā ir viņa darīšana. Kas attiecās par cilvēku.